jau vairāk kā mēnesi es lietoju ikdienā biedrenu serumus. Katru no serumiem es esmu testējusi aptuveni 2 nedēļas. Mans favorīts un pirmais, ko es izmēģināju, bija Sensibio serums. Man ļoti patika tekstūra seruma, jo tā bija tāda bieza un varēja just, ka tas tiek uzklāt, tas nav ēdājums, nav lipīgs. Lai arī ir ieteicams 20 minūtes iesūkt, ļauti iesūkties tam ādā, tad uzklājot sarumu uz ādu, tāpat var jūs, ka tas iesūdas ļoti ātri ādā. Sebijuma sarumus arī lietoju aptuveni 2 nedēļas. Arī tas man uzreiz iepatikās, jo sākotnēji, kad es sāku lietot, man uz sejas bija izmetušās pīnas. Un es izmantoju sebijumu sarumu vakarā, un nākamajā rītā pēc saruma pīnas bija samestumojušās. Tas man liekas tāds wow efekts, kad, protams, vēl ļoti forši, un tādēļ man arī uzreiz iepatikāšu sarums. Hidravio Hialo Plus sarums man arī, protams, patika. Es varu teikt pozitīvas atsauksmes, jo saruma galvenā funkcija ir mitināt ādu, un, protams, varēja just arī mitinošu efektu. Mans favorīts ir biodermu serums Sensibio, kas ir rozo krāsā, jo, kā zināms, pēc 25 gadiem mēs visi sākam novecot, un es noteikti izjūtu šo seruma iedarbību uz to, ka mana āda noteikti jūtas atjaunota katru reizi pēc lietošanas. Un arī šobrīd ziemā es jūtu šo aizsargu funkciju no šī seruma. Es jūtu, ka man āda vairs nav tik sarkanīzē jau tārā ziemas laikā. Arī, varbūt, pietulkums ir tāds mazāks no rītiem pēc vakara lietošanas. Manā rīta rutīna ir izmantot micelārā ūdeni, biodermu Sensibio micelārā ūdeni. Pēc tam uzklāt Sensibio serumu, un tad, kad tas ir mazliet iesūcies, tad es izmantoju biodermas krēmu Sebijumu Sensitive. Manā vakara rutīna ir mazliet garāka, jo es izmantoju ikdienā kosmētiku, un vakarā, protams, tā ir divu fāžu attīrīšanas. Izmantoju tā pašu micelārā ūdeni Sensibio un arī Sensibio micelāro eļu. Pēc tam atkal sako serums Sensibio rozā krāsā un arī Sensitive Sebijumu krēmas.